Šodien un rīt notiks sabiedrību izglītojošs pasākums diabēta dienas. No tā laikā iedzīvotāji varēs saņemt informāciju par saslimšanas ar diabētu dažādajiem tipiem un arī pirmajām izpausmēm. Tiek arī piedāvāts bez maksas noteikt acu spiedienu, redzes asumu, asinsspiedienu, arī glikozes līmeni asinīs un izvērtēt insulta risku. Šo pasākumu jau trešo gadu organizē Rīgas Stradiņu universitātes oftalmoloģijas studentu zinātniskais pulciņš. Un šorīt pie mums studijā ir gan tā pārstāvis Mārtiņš Brūveris, gan oftalmoloģijas katedras profesora Guna Laganovska. Labrīt. Labrīt. Labrīt! Sakiet, lūdzu, dažādas akcijas pēdējā laikā mudina stiprināt un pārbaudīt savu veselību. Šorīt runājam arī par glikozi, diabētu un acu veselību. Daudz jāmodina cilvēku to darīt, vai tiešām viņi paši galīgi nedomā, ka jāpārbauda savu veselību? Ir jāsaka tā, ka, diemžēl, puse no diabēta pacientiem pat nezina, ka viņiem ir diabēts. Un ļoti bieži pirmās diabēta izpausmes konstatē acu ārsti. Un slimniekiem ir sūdzības par miglainu redzi. Dažkārt šī redzes miglainība ir tāda pārējoša, dažreiz liec labāk, dažreiz sliktāk, un pacienti griež pie acu ārsta, un mēs konstatējam jau tādas diabēta izmaiņas. Un zināmā mērā, ja mēs šīs izmaiņas konstatējam, tas nozīmē, ka pacients ar otrā tipa diabētu slimo vismaz 10, dažkārt pat jau 15 gadus. Un diabēts, diemžēl, ir tāda slimība, kuras rezultātā slimnieks var pat kļūt pilnīgi akls. Un tā kā mūsu zinātniskais pulciņš ir ļoti aktīvs, un es domāju, ka tas ir ļoti labs veids, kā mūsu studenti var arī jau iesaistīties pat apmācības procesā šajā tādā sabiedrības veselības problēmu saulēcīgas atklāšanas aktualizēšanā un paskatīties, un pirmkārt jau tas ir tāds veids, kā slimniekiem, tomēr, nu, vai vispār mūsu iedzīvotājiem, tomēr vēlreiz atgādināt par to, jo to jau it kā mēs visi paši zinām, ka tad, kad mēs sniedzamies pēc Fantas pudelītes vai pēc kolas pudelītes, tad vajadzētu, nu, vērst skatu uz otru pusi un ņemt vienkārši ūdens glāzi, ja? Un to mēs tā zinām, bet es domāju, ka šādi pasākumi tomēr cilvēkiem vienmēr liek padomāt. Ja, ka kuriem liek padomāt? Es gribu jautāt, vai trāpa vairāk tiem, kuri jau tāpat varbūt mums arī šobrīd dzird, klausās, varbūt seko līdz savai veselībai, vai tiem, kuriem, nu tā, tas viss arī ir, un tad protams, viņš arī aizsniegt ir grūti ar šādām akcijām. Šī, protams, ir vispār tāda problēma, ka parasti jau šos redzījumus lielākoties skatās cilvēki, kur jau tā varbūt pār daudz seko visam, kas nu varētu būt. Un, bet, nu, tomēr cilvēki skatās arī tādi, kuri varbūt par to nav padomājuši, un tas jau faktiski attiec uz jebkuru, ja? Jo, lai mēs nekļūtu akli diabēta dēļ, tad jau mums jau ir par to jāsāk domāt jau stipri agri, ja, un nu, tieši tā arī studenti gados drošiem par to nav par vēlu nekad vai par agru domāt, bet es domāju, Mārtiņ, domājot par studentu, vispār zinātniskā pulciņa iesaist šīs nu, pat kampaņas vai pasākuma organizēšanā. Interesanti pat tā saliekās kopā, lai studentu gados jau pēdējā lieta par veselību, par ko domāt. Nu, es ironizēju nedaudz, ja, bet tomēr, kas jūs urda rīkot šādu pasākumu? Mums ir zināmi nosacījumi, kas ir jāizpilda zinātnisko pulciņu vadītājiem. Un viens no šiem te nosacījumiem ir sabiedriski izglītojuši pasākumu organizēšana. Un mēs varam izpausties, kā mēs vēlamies. Un kā jau minēju, šis ir trešo gadu pasākums. Un mums vispār pulciņš ir ļoti tradīcijām bagāts pulciņš un sens. Un tad mēs ļoti labprāt iesaistamies, bet oftalmoloģijas pulciņš nav vienīgais, kas iesaistās. Mēs organizējam, bet mēs lūdzam arī iesaistīties neiroloģijas, neiroķirurģijas pulciņu, kardioloģijas pulciņu un internās medicīnas pulciņu, jo mēs kopā esam 29 dalībnieki, kas šobrīd ir pieteikušies, kas brīvprātīgie studenti, kas veltīs savu laiku un sabiedrībai un arī tā pierreiz trenēsies komunikācijā ar pacientu un diagnozes noteikšanā. Varbūt var ieskicēt, kā šī diena norisinās. Kur jānākas, šodien un rīt, jā, šodien un rīt, šodien un rīt no 11. Līdz 4. Pēcpusdienā, 16. Tīrzniecības centrā Rīga plāza. Tas ir pie Mūkusala sapļa.
Bez reģistrēšanās iepriekš. Bez reģistrēšanās brīvi ejam. Protams, iespējams, ka būs izveidojusies dzīvā rinda, bet mēs centīsimies pēc iespējas tā operatīvāk. Meklējam ar aci plakātu, RSU, diabetes vai kaut ko tādu. Aiz informācijas. Tieši aiz informācijas centrālā novietojumā. Guna, kā jūs teiktu, kāpēc ir tomēr svarīgi šīs pārbaudes veikt regulāri neatkarīgi no kaut kādām pazīmēm? Vai tāpēc, ka pazīme parādīšanās jau ir par vēlu, kaut kas ir nokavēts? Kas ir iemesli? Jā, tā tas diemžēl ir, ka tad, kad jau mums parādās, nu, kad jau mēs vairs neredzam, tad lielāko tiesi jau ir izveidojušās kaut kādas, nu, tādas, var teikt, neatgriezeniskas pazīmes, ja? Jo pēc būtības tad diabēta gadījumā šis augstais cukura līmenis vēl papildus ar holesterīna līmeni, viņš bojā asinsvadu sieniņas, Un caur šiem asinsvadiem sāk plūst šķidrums ne tur, kur vajadzīgs, parādās tūska, nu parādās dažādas izmaiņas. Ja? Bet kā tu noteikti to saistību, teiksim, ar to pašu diabētu? Jums ir noteikti savs jau algoritms kā to, bet nu, es zinu, teiksim, tāds termins kā miopija vai nezinu, astigmatisms, jā, nu, tam ir uzreiz ar diabētu saistību, nu, netiši. Nē, tieši tāpēc, jo, ja jau tas būtu tā tik vienkārši, tad jau pacients pats varētu to visu pārbaudīt, nemaz nebūtu pie ārsta jāiet, ja? Bet faktiski acuārsts, paskatoties acī, redz tieši diabētam specifiskas izmaiņas. Un no vienas puses ir jāapmeklē acuārsts. Nu, faktiski, jebkuram cilvēkam mēs rekomendējam apmeklēt reizi divos gados līdz 60 gadu vecumu, un pēc 60 gadu vecuma reizi gadā, un pēc 85 gadu vecuma jau reizi pusgadā. Bet diabēta gadījumā ir divi tādi aspekti. No vienas puses bieži vien, Tieši acu tādas izmaiņas un arī kaut kādas tādas nelielas sūdzības var būt diabēta pirmie simptomi, bet no otras puses acu ārsts ir jāapmeklē arī tiem, kuri jau zina, ka ir diabēts, ja? Jo arī tad ir jāapmeklē acu ārsts reizi gadā, pat ja nav nekādu sūdzību, jo acu ārsts var konstatēt jau tādas, nu, kā saka, izmaiņas, kuras ir jāārstē, jo patreizējā brīdī ir ļoti izmainījusies un ļoti progresējusi arī diabētisko komplikāciju ārstēšana, un tiek veiktas tādas, nu, acu šprices, tiek medikamenti vedīti acīs. Un te man gan ir jāpiemina vēl tāda traka lieta, ka Latvija ir vienīgā Eiropas Savienības valsts, kur šie medikamenti netiek apmaksāti no valsts līdzekļiem. Un, protams, ka arī asociācija un visi acuārsti pie tā strādā, un strādā arī Nacionālais veselības dienests, bet nu, mēs ceram, ka nākošajās diabēta dienās jau mums vairs nebūs jāpiemin šis fakts. Mm-hmm. Bet patreiz tā kā jāaicina cilvēki vienkārši izmeklēties. Vēl par diabēta dienu runājot, kā jūs abi minētu, kas ir tas galvenais uzdevums, jeb kā jūs mērētu, ka misija ir sasniegta šajā dienā? Nu, es domāju, ka galvenais uzdevums ir, nu, atkal tā ir tāda iespēja cilvēkiem atgādināt par to, ka acis ir svarīgas, un tad ir jāiet pie acuārsta arī tad, ja nav nekādu sūdzību. Mārtiņš? Es būšu ļoti priecīgs, tad, protams, nedrīkst teikt ļoti priecīgs, bet ja mums kā studentiem izdosies kādā garamgājēja pacienta uzmanību vērst šai problēmai, kas varbūt ir tikai sākuma stadijā un ka varēs laicīgi to sāk kontrolēt un tādējādi uzlabot dzīves kvalitāti. Kā saka, katra avs, kas atgriezta, jo pat par sevi ir vērtība noteikti tā ņemot paralēlis. Un mēs šobām vārds izplatīsies tālāk. Es pieļauju arī caur šo cilvēku, kas atnāks pie jums šodien. Paldies par sarunu, paldies. Lai izdodas sasniegt pēc iespējas vairāk cilvēku un lai kvalitatīva pasākuma norisi.